відповідь. Ну, рецепти. Луцу. Один з картин. Нобелі підала, я вам правильно вчитися. Їду? Ну. Нам? Ну. Par autobusu stāvu līdz izbūvumu sabiedriskā transporta pieturvietas pārvietošanu celtnieku ielā pie augstu tehnoloģiju parka. Lūdzu. Kas runā? Es tiem tad esi, vai ne? Nē, mēs bijām ieplānoti, ka mēs esam, es tam būtu vārdu. Nu tad runājies. Nu labi, es tam runāju, runāju arhitektu infrastruktūras jautājumu, bet nesmu izstāstīt, ko mēs būtu. Jā, respektīvi domāju saņemt nodibinājumu Ventspils augsto tehnoloģiju parks vēstuli, kurā izteikts lūgums, tā kā jau izskanēja jautājumā. Respektīvi pirmais ir veidot autobusu stāvietu izbūvi celtnieku ielas malā. Schēmā mēs esam sagatavojuši arī schēmu. Un vietu norentējamies praktiski pāri ielu, ir celtnieku ielu, ir SLH, SLH tiek eksploatēta šī, kas palīdzēs jau tiks pabeigt nodot eksploatētu. Augsto tehnoloģiju centrs tas ir? Jā, augsto tehnoloģiju centrs. Un te ir iecerēta ēka, respektīvi šis te mūzeņas faktiski, jo par būvniecību tiek plānos uzsākt tuvākajā laikā. Kas ir zaļais? Zaļais ir zaļā zola. Zaļā zola. To te nevar kaut kā. Viņš ir varbūt kas. Un respektīvi, esam par tajā iespējīgumā saņēmumu, ka izteiktu vēlmi, ka vajadzētu veidot celtnieku ielas malā. Celtnieku ielu pagaidām ir respektīvi, mēs jau pagaidām uzsākām rekonstruēt. Rekonstrukcija veiks tik tālu, ka ir uztaisīts iepas vedlaks līdž, zaļā zola, sastādīti ir koki, uztaisīti brauktu, brauktu vai ir uztaisīts, respektīvi jāliek ir virskārt asfaltis, lai saprast, tie darbi izdarīt, un tagad ir vēlme, respektīvi, veidot celtnieku ielas malā kabatu diviem autobusiem, un tā vēlme teikt pamatu to, ka teikt, ka šo uzbūvēju ko piebūvē, mūs to ēku apmeklēs vēls skaits, tā skaitā skolēm, nepieciekums veidot šīs te kabatas, lai varētu apstāties autobusu, izlaist bērns vai apmeklētājs ar to jaunojumu centru. Un vienlaicīgi norādīts, ka viss tālākums nav izmantojums. Kurš ir? Esošais izbūvētais tālākums ir šis, kur es dabāju redzēt. Kāpēc nav izmantojums? Šobrīd viņš ir tikai vieglajām automašīnām uzplānots. Es būtu izstāstīt līdz galam. Un otrs jautājums faktiski, ja mēs varam uzlikt tālāk, kas ir bildēs, otrs jautājums bija par sabiedriskā transporta pieturvietām, kur vajadzētu veidot sabiedriskā transporta pieturvieta. Nu, mums mīnu kā ir vietā, nu, pārbūvēt ir esokās tikko kā izbūvētās. Te mēs faktiski uzlikām, kur tad ir izbūvētas. Sabiedriskā transporta pieturvietas ir vienu te, pretējā virzienā. Es nezinu, ka mums te faktiski ir te, un te mēs mūdu lielāku attālu, faktiski no izbūvētās viņas ieejas 200 metri, un par to mūsu skatījumu nav vispār no diskusijas ar 200 metri, kur līdz puses bija 160 metri attālums. Un runā patiesībā par tehnoloģiju centru, tad faktiski mēs jau skatāmies te viena ēka, LCD ēka jau ir te, tādējādi tā pieturvieta ir vēl tuvāk, vēl vēl vairāk, ja mēs skatāmies sabiedriskā transporta pieturvietas, ja mēs skatāmies arī otrā pusē, te daudzdzīvokļu ēkas, to faktiski izmantos tie cilvēki, kas tur dzīvo, tā kā pārcels sabiedriskā transporta pieturvietas, nu, bet tu mēs pilnībārējam uz autobusu. Te jūs neatbalstaties? Neatbalstaties par sabiedriskā transporta pieturvietām. Pat runājot par to izteikto vēlmi, bet es sāku ziņot arī noziņot līdz galam par tām autobusu pieturvietām, faktiski divām. Mēs arī, nu, mēs skatām motivāciju faktiski. Tas arī mūsu slēdzienā ir uzrakstīts, jo, ja nebija tur paliec atpakaļ, mēs uzskatām, ka autobusu pieturvieta teikt vieglajām automašīnām, bet ir tā, ka faktiski ir nepieciekams, tad var autobusu iebraukt stāvietā, ja nevar iebraukt, ka tie vienīgais varbūt jāpaskatāt pie rādījums,
ievada, izlaiž ārā, un autobuss jau izbraukt laukā, viņš var nostāties te parkā, viņš 7 metrus platas brauktums, viņš var nostāties vienā malā, viņš jau satiksim neapgrūti, ne, ne vai ir kā nosacīt, ka tas kaut kādā mērā apgrūti, tā praksa rāda, ka faktiski autobuss ir ierobīt ar aizbraukt, un būs skatījumā tā iespēja ir, jo tālāk kaija uz augšu, kilometru attālumā ir liels stāvākums, pretī viens būs naktē. Tur faktiski var novietot šos busus, ja nepieciešams ar bērnu iznāk vai apkopēt. Pirmu, es nesaprotu, kas par busiem? Izvan. Ja tu runā par reisa autobusiem vai kaut kādiem? Apmeklēt. Cieviņi. Apmeklēt, jā. Lieli autobus, piemēram, skolēns, pievērt kaut kādu ekskursiju. Nu, šodien pazīju divi lieli autobusi no Čakāls novada ar 90 bērniem. Nu, kur jūs bijāt? Jūs neredzējāt, ka ielu rekonstruē? Pagājušā gadā sāka gudrnieki, ģenerāļi pēc kaujas. Nu, mēs bijām tur pat vienkārši. Pagājušā izbūvēts, viss tagad pārtaisīt, pārcelt par 200 metriem, otrā 150, lai atbrauktu bērni, kuri nevar noiet no auto stāvvietas 30 metri. Kas jūs, jocīgi paliks? Kilometra attālumā viņus vajag izlaist, viņi pamās pustās mūsdienās. Kilometra attālumā, jā, un skriešus tur pat pakaļ. Nē, nē, nu arī nebūt pareizi. Tas, kas ir jauns, ka vienkārši šis projekts... Viss, bet aizmirstiet, jau iztērēta nauda, viss punkts. Nē, to es saprotu. Pagājušgad, pat ne ap šito laiku, pagājušgad rudenī vēl varēja kaut ko izdarīt. Par to rādījus, un tur es nezinu, ja tur vajag rādījus mainīt, tad tā ir cits stāsts. Nē, nu arī nebūtu pareizi patiesībā vispār celtnieku ielas maģistrālās ielas malā. Mēs norādījām, ka mēs jau tā sakaurinājām to braukt. Protams. Un laist ārā bērns, tas nebūtu pareizi. Un arī patiesībā... Nu labi, laist ārā jau nu nav pareizi. Jā, nē, nē, bet nu, pie maģistrālās ielas mēs nekad neveidojam lielas kapats piedarām busam. Nu tas tomēr... Nē, nē, nu reiz autobusam, ne jau šitādien. Reku ir stāvlaukums tas, nu pareizi, tu saki, nu tu, ja, ja tas rādījus tur, nu, vai kaut kur rādījusam vajadzīja būt pareizi, kāpēc tu rādījus nepareizi? Nē, nē, tur es, nu, es piedāvu, kad pēc bus, nu tā jau iegriezt. Skolsnieks un Petrovskis vēl pakomentē. Jā, lūdzu. Andri, rādījus. Rādījus, es pārbaudīju, bet man liekas jābūt izkārtīgo, jo šīs projektas, kas ir tranzīti, jau tur parādījums, 8 metri rādījus visu liek. Nu, pareizi, nu, jā. Jā, es varu pārbaudu droši pēc. Nu? Droši mums pēc pārbaudu. Jo šobrīd nevar iegriezt, lai liek eksāmenu un braukšanā. Nē, nu, realitāte... Lai pasaules manis iebraukšu. Realitāte jau tie autobusi daži mēģina izbraukt papuli. Nu, tas vienkārši nedaudz beidz. Ir apgrūtinoši. Nu, beidzat, apkārt iet tur visur kvartālam ir normāli. Izlaižu bērnai, var reku tie var izlaist reku stūri, reku tur uz stūri. Pareizi? Kur man būs šeit? Nu, arī patiesībās. Tāpār tas, diemžēl, tas loks ir diezgan maziņš. Tas varbūt pērnteis. Nē, var arī patiesībā mēs skatāmies, tas attālums no liels, tā ieeja patiesībā ēkā te. Jā, te faktiski var iebraukt bus nolikt, te 7 metri platā braukt un noliekt no busu, tie bērni aiziet faktiski te, ko tas tālāk un ieeja ir, kad tas attālums ir no liels. Un tie busi jau nebūs tik, tur jau nebūs tā, ka vienlaicīgi būs 8 vai 10 busi. Viens kabats izbūvu faktiski tam busam, Andris aprēķinājis, ir 15 000 eiro. Jā, pie tā, ka tās būs neatiecināmās izmaksas 100% un vēl piedalām jālauk tas, kas ir izdarīts. Ak, Dievs, autobuss reku te iegriež, apstājas un bērns reku izlaiž, un viņa aiziet. Nu, cita attālums, 100 metri. Nu, tur nav 100, nu, tur ir tāds risinājums mums arī tā kā derētu, bet tad ir jautājums, vai tās vietas nav aizņemts vieglēm automašīnām, ja tur uzliek to zīmi, nu, ka tur ir autobusi stāvība. Bet viņš brauktuvē, apstājas brauktuvē, izlaiž, pats brauc ārā uz ielas, protams. Nu, tur te jau nestāv uz ielas, apstāties aizsūt. Nu, tad vienkārši tik straucēt tā satiksme. Andri, pasaka, ko tu būtu? Brauc ārā, bet neuzīgās. Tā iekšējā brauktu, kas ir, nu viņi nenoslogo. Nu, tie tur autos ar riņķu uz riņķu, un tas vesā kava sasādās. Iet runa, jā, iet runa, respektīvi. Bet tā kā nestāv uz celtnieki, jā, bet te... Iekšējā brauktu. Iekšējā brauktu, viņi aiziet projām un iznāk pret Sigulu cīņu. Tā ir iekšējā parka braukuma 7 metru plāt. Ja taisies, domāju, tad jau vajag taisīt arī no to nojumi tādu pāri, lai bērni var izkāpt un liec viņam netiek visu. Un tad vajag uztaisīt tādu tā kā pasažieru termināli, slēpto, kur var aiziet, lai vējuši nekā nav. Nu,
ja jau taisni, tad taisni tā, un citējums būs tie autobusi? Nu, gadā. Nu, pieņemsim, šodien bija... Nē, es nerunāju par šodien, un cik jums būs autobusi? Nu, es jums, tie varētu būt par 200 autobusi gadā. Nu, tad par ko ir jau. Jā. Bet atzaldos par jautājumu, kur mēs bijām ātrāk, vienkārši šis projekts bija izvērtēšanā, mums nebija 100% pārliecība, kad viņš tiks apstiprināts un šobrīd ir 100% pārliecība, pārliecība noslēdz līgumus un var sākt būvniecību. Vienkārši, ja mēs to jautājumu būtu virzījuši pirms gada, tad tas būtu kaut kas ļoti tāds teorētisks. Bet kopumā nu, mums apmieriņa, kurš risinājums, kas vienkārši sakārto to jautājumu, kur tiem autobusiem ir jāstāv. Dievs, nu, noliks zīmi, ka tur autobus tik iedrīkst apstāvēt. Nu, ko iet runa? Nu, nu dvēli ceļa zīmes, kas regulē attiecību, kur nevar apstāties, kāds transports, kāds vārds, kādas problēmas? Nu, gan sadomās problēmas. Es atbalstu māri. Nē, es vienkārši redzēju arī to, ka patiesībā, nu kā mēs jau daudz zinām, nu tam busam patiesībā tagad ir paņem obligo cilvēku, izlaika ārā, viņš piebrauc stepie tajā caur to stāvoku un izlaika ārā bērniem, kur ir 15 metri līdz ieiet. Viņi aiziet bērni vai veci vai jauni. Tālāk buss var izbraukt un pretī Ventspils naftai tiekām ir brīvs stāvlaukums, reāli liels brīvs stāvlaukums, tik uzbūt tas nav naftas tā publisks stāvlaukums, kilometrs attālumā buss aizbrauc, noliekās, Nu, tad, kad tie cilvēki beidz te skatīties, viņš atbrauc un paņem viņus. Un vienkārši aiziet tur, kur tālāk vai. Nu, tā, nu, faktiski tā arī notiek daudzās vietās, tā notiek. Ne, jau katrā rietumos tu nevar pie kaut kādā vecpilsētā, vēl kaut kur buses nestāv pie ieejas. Un gal galā jau laika, tad noliek uz tās iekajās brauktuves. Nē, galīgi, 7 metri brauktu. Un uz poru pielu, kas ir maģistrālā iela, ir 6 metri plata, kur iet lielās pūras. Te iekajie ceļi 7 metri plata. Var nolikt buses un smagais var pabraukt garām vēl. Arī tad ar pretīnīkā. Nu, reāli tā. Tā faktiski ir. Un, man liekas, ka nav pareizi. Mēs arī norādījām, ka faktiski nu, tomēr neveido stāvvietas uz ielu rēķinu, jo normatīvs ar citu nosaka, ka funkcionāli saistīti jābūt zemes gabalā. Mēs ne, tā nevienam. Bet, nu, tas ir mūsu vienam. Lūdzu, kolēni, tautēni, domas. Nē, mēs jau izdiskutējām, man bija ar Māru arī vienāds sakrīt, ka nu, es ļāvu, mēs vienojamies koleģāt, izskatīsim attīstības komisijā, par cik eglāju kungs uzskatīja, ka viņš varēs aizstāvēt, bet izskatās, ka to argumenti ir pa mazu, viņi nav mainījušies. Es arī no paša sākuma pateicu, ka autobusi var droši stāvēt uz jaunas būvētās ielas, kas, un attālums līdz tā viņu vietu, jā. Un atālums līdz ieejai ir tik minimāls, ka bērniem aiziet līdz turienē, nav nekāda problēma, nekāda. Un attiecībā par to ideju, ka iebraukt iekšā, es viņu atbalstu, bet priekš tā nevajag speciālas zīmes, jo es vēlreiz saku, tā ir iebraukt, nevis ilgstoši stāvēt, bet iebraukt izlaist bērns, un pēc tam aizbraukt vai nu stāvu, tā kā viņš teica, Māris, kilometru atālumā speciālā vietā, vai uz ielas, tas, kas ir stāvē. Nu, noteikti. Bet mēs vienojamies, ka izskatīsim Jā. Un veiksim aprēķinus arī, cik tas mums. Un tu atbalstīji? Es atbalstu, neko nemainīju. Tā, vēl lūdzu, kolēģi? No kādā zīmes būtu jāsaskaņo ar jaunas pilnības? Nevajag, tas nevajag, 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 Tas arī atbalsts mums šī negadījumā māra vietotas palielam. Darba kārtībā kaut kas var tikties, ja tiešām vajadzīgi kādu uzlabojumu un minimālu. Es domāju, to, kur pieminēju šeit to rādījus, to var pārbaudīt. Ja. Nu, rādījus var pārbaudīt, tā mēs esam. Viss ir, bet nu, tur nav ko atkārbūtīs, tam nav mēs izmantojam. Mm. Tā, vēl kāds domas? Jo vienkārši tas sliktais cāls būtu, ja mēs tagad sāktu laust un pārtaisīt, nu kaut kā mums tā nav pieņemts. Nu, tam jābūt ļoti pamatīgi. Šitā diskusija būtu bijis tehniskā projekta izstrādāt un būtu vietā viennozīmīgi izdiskutēt, tāpat normāli. Bet tagad viņi ir piedevot. Nu, visiem tādas problēmas, tā būtu labi. Tā mēs būtu bez Luksemburgas dzīves līnijā. Tāds, jā, visiem būtu tādas problēmas. Rūpes par tieši. Jā. Labi, tad mēs atbalstam nodaļu. Paldies, Ieglai Pilsk. Es arī tad nekaitēs jūsu audīju. Nē, būvēt mēs jau prādējumā būvējam. Nu, protams, jā, labi, paldies. Par institīvu, jā, uzredzim šoreiz. Jā. Tā. Prāt būs iet pie ventas būdarbu apjomiem. Tā. Jā,
Jā, projekts ir skatīts, lai tad jūrēt par komisiju, bija vienreiz, mēs pieskatāmies pārēšanās kabīnē, kur ir uzstādīt jau. Tā ir tā āboliela gara. Kur ir venta vecais? Tā, kur ir venta. Te ir tas līdzītis. Te mēs atlājus, ko vajag mūdeni uztaisiem to vietu nošņēmojā. Te tā piebraukuma nav tā, līdz kūpēš ielai, līdz sārnas ielai. Tā ir jau, teiksim, tā seguma sakārto, tur ir rietindrās uzbērš, kad es normāli piebrauku. Un iet runa tā, ka tas, ko mēs lēmām komisijā, apmēram divreiz pārsniec to, kas mums budžeta atļauja, tad atļautas finansējums ir, un piedāvājums sadalīt to projektu divās kārtās ir. Un pirmajā kārtā mēs tad sākt uzlikt, teiksim, visu labi iekārtojumu, tad būtu jaunie soliņi salikt papildus viss, kā es teicu, pārdiešanās kā vīna. Ar atzvotnēm soliņi? Jā, urnas. Tur būs stents par šo te peldešanās uzlikts. Mēs jau liekam to soliņi, urnas, labšanas rīmes. Šitā pārdiešanā divvietīgā kabīna ir uzlikt. Bio tolēt būtu veloturētājs, pikniņa galvas. Uzlikt norobežotas stabiļas, kas atdāv to, lai mašīna nepiebrauk tieši pie ūdē. Savukārt pats stāvlaukums izbūvu, teiksim, to grāns, ņemot vērā, ka sezonu rakstu šo labie kārtojumu. Bet to var tieši par nākušajā gadā vai pēc iespējas. Un kāds cipars tur tad ir tādā gadījumā? Un tad tas ir 16 tūkstoši. Jā, un stāvlaukums maksā? Tikpat. Jā. Skaidrs. Mēs faktiski to skatījām uz tie cipari jau līdz galvenā. Pēc stāvlaukuma, tur ir pašlaik tās grāmatas stāvlaukums jau ir jau. Tu jau esi sauss un tas būtu būtisks uzlabums. Tur var jebkuras markas mašīna ieskaitot Lamborghini iebraukt. Patāpēc. Es esmu pateikt, ka sopa iebraukt. Kā Francijā sauc to kurotu netālu no... Saint-Tropez. Nu, tur ar tādiem tur ir sliktāk apstādi. Viņiem. Tas viņa patīk. Jā. Tā? Tās urnas un visu to mēs esam izrunājuši. Jā, to mēs satiekamies. No pārģerškanās kabīna mēs ulikām tādu, ka es atceraties, toreiz bija, lai mēs pielikām precīzi Ventspils krāsas. Es meklēju, kur tu pasūti, es zinu, ka tu ienāci. Es domāju, tev kādreiz pajautāt, ja tu tur laivu laidi. Jā, mēs uvaikām precīzi Ventspils kloņus, lai faktiski toreiz izskanīja. Pareizi, jā. Tā, jā, viņš precīzi tā arī uztaisīts un tā arī, nu, tajā materiālā viņš tādā, nu, nepareizā krāsā. Bet tā bija tā ideja. Jā, kolēģi, pastaties 2.7, jā? Jūs... Labāk, var redzēt vien tam tur. Pie tā galda nebūs tur kādas atkritumi? Nē, urnas ir. Pie galda? Šīs urnas tur ir. Pie galda, jā? Es par netiek pie galda, kaut kā tur kopā bija cik 6 un atlēkumi, jā? Pie galda nav. Nu, jā. Jā, papildumi būs pēc nepieciekamības, jāskatās faktiski. Mēs vienu to pikniņu galdu uzbīstu, toreiz vienojāmies uzlikt, vienkārši paskatīties, kā tur cilvēki tur faktiski sēdi. Jāsaka, veloturētāji mēs faktiski izmantojām esoko, mēs noņēmām, mēs lēmām, kad tur bija pils ielā pa hauri, lai nebūtu tā, ka mēs faktiski nolēn esāvēt kaut kur bāzēm, mēs vienkārši redzam, mēs izmantojam to, ko noņemam, tad atbilstot to vietai faktiski ar uzliku. Tāpat tās arī soli tika izmantot faktiski tur, ka mēs noņēmām. Jā. Tā kā viss ir tā, nu, mēs gājām pēc maksimāli, lai viss, kas mūsu rīcībā izmanto tev esokajās vietās un, nu, protams, uzlabojot, nukrāsot un tā. Ir daudz, varbūt jāliek jāizmant uzreiz, ka tur tā viņa ir tāpēc jā. Nu, viss tāpēc jā. Un tad jāliek vēl vienu rūdu klāt. Jā, man jau vairāk vērīties te, nevis pie tiem solumiem. Jā. Pie galda kaut ko. Pie galda, jā. Lai jāiespīt. Jā, nu pārcā tur ir kopā, ka mēs 6 urnas arī mogu būt. Jā, nu tad... Pēc to pleķi tur pietiekuši, un vienkārši... Tā? Jā. Labi, tad divās kārtās. Jā. Tā bija arī sauksim atpūtas vietu. Jā. Vēl vērtniecības prasības. Jā, atpūtas vietu, jā. Tas ir principi, jā, formulējumā. Paldies, Andri. Tā. Piekrītam, jā? Jā. Tā. Kā tev pēc laika izskatās, Andri? Mums augsta vasara, jā, mums augsta. Jaunieti, mēs sāk strādāt. Jaunieti, mēs sāk strādāt, jā.
Bet tur ir tāds sajūta, visi domā, ka jau ir darba pabeigts, bet tiešām izskatās ļoti labi. Nevien krūma, neviens iztīri. Bet ūdens krāsties, ja kurš uzdevojas, būs tikai jaunā priekšsavēdas cilvēks. Tiem ilgas no plūtmāls, bet un tas vējušies, tas, kur savētu pusi, ir nopūst sostas, tas smilts iet tā pa labu reizķis, bet un tad to būdi, nu, tā ir tāds kāds. Jā, piebrauc, jāpaskat. Tikai tā pārežēnīgā problēma. Es tur brekšu skādies tie Tur bāržīnīgi, kuru nevar dabūt dolāru. Tas nākuši ar jeparētu, vai brīvās tev uz lūkumus, tā nākuši ar iekšā budžeta, ka izņemtu bāržīnīgi. Viņā tur piesvieta. Vai, tas ir titanīgu pacelt. Nav tik traktori, 20 tūkas eiro sanāk. Mums ir paskaidrīt. Tur nav kāds, kas pūžņiem, bet mums ir. Bet viņi tur baigi traucē. Ir. Jā? Kurā vietā viņi ir pēc kārtas? Viņi pēc skauta. Varu? Tur bija baigi foršā. Būnē tur būtu labi, ka jau parādīja. Svaigs apsakojums ir. Bet tur ir tā vieta. Viņiem ir tas ūdens līmenis, un šitā vieta ir tagad laukā. Tad bija tādā ūdienā. Ar kurā vietā tā telpieta? Viņi redzu šitiem vislabāk var redzēt, ka viņi pašā stūrī. Nu, Andra aizja parādīja. Labajā stūrī. Viņi ir teorētiski, nu, viņi tālti no asnotas telpietas. Iznāk Jā. Faktiski ārpus mūsu darba zonas ir. Es biju piebraucis. Mēs uzliksim tagad, ka viņa informācija, ka tur tādā zonā nevar nedrīkst peldēties un tāds. Viņi ir jau labi redzams. Viņi var labi redzams. Viens mentā jau ir vairākas vietas tāds, kur viņš tāds nubrūkš. Pārējais cēlta augšēt, tagad bija tikai reiz. Bet Andri, vai tajā līcīti nebija vēl viena? Tai līcīti nebija vēl viena? Nē, tur viss tīvs, jā. Nē, nu vajag uzlikt brīdinājumu, protams, bet tur tas darba maksā ļoti. Lai varbūt mēs tur vienu atkritu mums pieliekam klāt. Papīrus? Jā, es skatos, mums pie visiem solīt, tā mēs kaut kur zinu. Ā, tu pie soli vai? Nu, nebūtu pārējais, ka mēs kaut kur man nostīt. Kolēģi, pieliekam klāt, jā? Paldies. Pieliekam klāt? Jā. Viss, paldies. Paldies, jā. Tā, par apmetnieku laukumu labiekārtojumu pārbūves priekšlikumu. Jā, es varētu. Jā. Lūdzu. Mēs startoties pagārgā beigās izskatīju infrastruktūras programmu, vairāk kārtīgi nonācām pie slēdzēm, tad vajadzētu sagatavot priekšlikumu pamatnieku laukumu. Labiekārtojam faktiski, ka, nu, lai vienlaik saprast, vai iet tālāk uz projektu, vai pauzēt, faktiski mēs esam auskatījuši to nelielo respektīvu lauku. Mēs esam arī materiālus un bildes klāt, patiesībā nesam tās situācijas. Un tā situācija ir diezgan tāda bēdīga, ka var redzēt, ka attālos, ja attāla faktiski bildē 13. Maijā, kajā gadā var redzēt, ir izdruktas borti, nav bruķis tāds, bet tās kāpnes kādas var redzēt, nu diezgan, es tur pats bildēju, paskatījos arī diezgan tiek izmantot šie diagonālie celiņi, bērni tiek vēsti no pilsētu centra uz jaunvedes namu patiesībā, un nu, tāds tā skats ir, tā kā mūsu skatījumā vajadzētu šokat, tā kā mēs rakstām faktiski, un es arī esmu pārvinājis, bija domāts, ka vaina arhitekta komandējumā, ka tur vajadzētu Mīgs ir 30. Jūnijā tas liekums, kad var zāģēt kokus, tur vajadzētu viņu kokiem vainaks. Būs, respektīvi, pazāģēt laukā pacelt augšā, jo viņi ļoti kuri par tādu nemājīgu vietu par laiku. Un to tiekam tur vajadzētu izdarīt, tas savs, tur daudz savsie zarbījos kokos ir vajag paritināt. Tas ir numur viens, numurs divi, vajadzētu mūsu skatījumā izstrādāt šīs teritorijas labiekārtojuma projekta. Tas priekšlikums patiesībā ir tajā lapā 3.2. Radikāli tur nekā mainīt nebūtu nepieciešams, jo tie diagonālie ceļi tiek, kā viņi saglabājas. Nebūtu arī manā gadījumā skatījumā pierslas, ka pat laika ir te vecais jaunavedes namas faktiski, ka tā ieeja. Ja tur kādreiz mēs izlemjam nojaukt, ka tā investīcija patiesībā tos celiņus tur kaut kādu maz posmu nodemontēt un mainīt, tā nebūtu izšķiroša investīcija, bet tiekām bruģis būtu jāmaina pilnībā, faktiski soli būtu, to jau mēs nosacinājām, ka mēs skatījāmies soli jautājumu, bet mēs atlikām un vienojāmies, ka mēs soli būtu jāmaina tad, kad mēs labiekārtam to teritoriju kopumā. Gaismetļi tur arī ir trīs veidi gaismetļi, zemie
nu, tā, nu, tas skats nav īsti labs. Nu, tādējā tur mēs arī varētu arī sakārtot tur stādījumus, ja var redzēt tie stādījumi, tur tā darītā, nu, kaut kāda nekā. Mēs... Man liekas, ka kaut kur pirms gadiem, 15-20 gadiem tika uzlabota, ja? Apmēram. Man liekas, es kamēr strādāju, viņš no darīts. Jo viņš bija, padomju, man tos bija tur vispār bija šausmas skats, un tad viņu tur tā sakārtoja, bet nu, šobrīd viņš vairs neatbilst Ventspils pilsētas standartiem. Zemes pirmais gads, tur ir tikko. Nu, tas tik norāda, ka tur bija dubļa jūra, ka tur bija. Līdzīgs un šitos solis. Jā. Nu, varbūt tos apgaismojas kaut kāds papildinājā. Tas bija tur. Līdzīgi, cik ar tiem pokiem tur varēs nocīnīties. Jo, ja tur neaustais gana daudz sauli, tad tur nekas nebūs. Nekas tur neaugs. Es domāju, ka tur ir ļoti labi, bet tiem galā, ka jau tur ir daudz koku, no kā var izvēlēties labākos īpatņus, lai tie labi attīstās un pārējos. Koki jāretina, viņas ir sabiezināts tādu apzināti, lai sākumā dot labu masu, bet tad ir cilvēkam jāpieņem lēmums, kad arī jāveritina, tāpat kā mežātas. Nu, bet es skatos, klausies, nu, bet te viss ir saglabāts, reiķi. Šeit nav retinācija. Tur jau tā lielākā sāpa ir, ka sabiedrībā, un arī tie speciālistos, kas to dara, ka viņi nesavaucīgi dara, pāraudzē, un tad jau pieņemt lēmumu, kurš no viņi līdz ar to ir sabojājuši tiem kaimiņiem tos vainagus, un tad jau ir tā, ka tas apstādījums ir viss jau nebaldāms, un viņi nav kās individuāli. Bet, ja to jautājums nerisina, tad tu liela jēga nav risinājums. Nekāda jēga. Nu, tāpēc tur jau nav, ka galīgi vēl divas kokas ir piedāvāts nocirst, jā, pirmajā reizē arī. Ak, tā, divas. Divi nocirst un vai... A, kur tie krusti? Nē. Nē, tur ir nocirkanai piedāvātie divi koki centrā, tie faktiski. Ā, tie divi. Jā. Nu, tur, bet nav tāda, no Lilits nav tāds krās, mēs bijām, mēs esam pārunākt, un tās domas ir sakrīt, ka faktiski viņi vajadzētu tādu mājīgu uztaisīt. Tagad tur nemājīgi iet ir. Vienmēr būs nemājīgs tagad. Nu, tur faktiski, tāpēc faktiski, un tie stādījumi, protams, arī tie stādījumi tagad var ilgāk, kur tiek piedāvāts izvilkt viņu tur, kur no kokiem brīvajā teritorijā, bet tā kā Lilits saka, visticamāk, tie koki būtu jāpaskatās gar ielām faktiski. Un tas tie ir, kā kas tur dubultās rindās, tie vēl jāvērtē, cik viņi tur vērtīgi un tā. Nu, un tomēr... Aizbrauksim vasarā, kad ir salapojis, un tad jāpieņem lēmums, kur jālikt. Individuāli. Bet to vajadzētu jau tos... Vai nebūs īsināt un tā viss? Nu, var vai nebūs? Var, bet tikai Holandas liepāmā. Tur ir tā, ka pus uz pus, tur ir tāds, ir tāds. Ir Holandas arī, ja? Ir. Bet tur ir sausies arī, nu, vienkārši tie koki, nu, kas tā tie vainami no... Un vēl var viena ļoti laba lieta, kas ir jādara noteikti. Jūs pašai ievērušas, skait izskatās Kubiks ielu un lielais prospekts, kad mēs sienu uztaisījām. Šeit to pašu var darīt. Un ne tikai sienu taisīt, bet arī viņu sēdināt no augšu, viņu to uztaisīt. Kvadrātus un sakopt tos kokus un galvenais panākt, lai saulīt caur viņa, lai izveidojās. Koridors, kaulis koridors ir jādara, bet tiešām nekas nebūs. Mēs izvērtēs, bet tas jādara vasarā, tagad, kad man jāiek. Jā. Tad kāds būtu priekšlikums? Jāpieņem mēmas projektē? Priekšlikums būtu ar numur viens ir līdz, ko mēs varam 30. jūnijas, faktis, un tas atrūkot tiks saskana, faktis, šogad tikt galā kokiem, nu, vienkārši to nav atlikt. Nu, vajadzētu uzsākt izstrādāt būvprojektu. No finī gadā mums nāvis nav pārredzēts, nu, skatīties, respektīvi, cik tas maksā. Kāds finansēm, kad tu realizējumi, vai nākušajā gadā? Ja tu sanāk paliels apjoms, varbūt viņi var pakārtām, jā. Bet neizskatās, ka tie būtu liels. A, tie savienojumi klausies, kas tagad iznāk, viņi tu iederēsies? Tie savienojumi iederās, ja tu dzīvē pasadīvi, tad es faktiski pastāvēju. Es pinēju, te faktiski nāk tā. Te nāk no pa Marijas ielu, no centra nāk, un faktiski ir reāli iet uz Jaunredzes namu. Nē, pēc materiāla, tā es domāju. No tāda saguma materiāla? Jā, jā. Nē, mēs patiesībā tur varētu domāt par to apaļo bruģekmenu patiesībā. Tas vēl jautājums, vai likt man īsti nepatīk, ka centrā, kur iet diagonālās kustības sauri, bet tāpēc mēs esam uzrakstīti plaukakmenis vai skaloties bruģekmenis. Tas nozīmē to, ka nu, forma, nu, teiksim, viss mašķirīgi, bet mēs liekam patiesībā to skaloto, skaloties viņš tāds, ka mēs uzgalēju ielikām tas. Tā kā velosaliņos arī visi. Velo, bet ko mēs uzgalā novienojamies ietvēs, viņš ir tāds, tā virsim nav gludā, bet tas ir graudainais, viņš labi izskatās patiesībā. Un te, ar maltajā rožielā tur faktiski ielikt parasto, nu, pelēko bruģekli, jo pretējā ielas pusē tāds ir. Nu, taisnīgs, kur veidi, lai faktiski tur jāskatās, lai neatšķirās, tā kā
tā kā vēl vienu olu. Bet to tad mēs varētu skatīties jau komisijā, ka tas projekta risinājumi būtu, mēs varam vairāk risinājumi. Nu, vai, redziet, te varēs uzskatīt, ja ir, nu, ka ir veiksmi, bet tikai tad varēs uzskatīt, ja, tas, ja viņš kļūs mājīgs. Un tas nav tik vienkārši tajā projektēšanā. Vai viņš ir mājīgs, ja? Jāceņķos. Un arī es jau būtu, es domāju, ka pat cik tie apjomi nav lieli, būtu jau baigi labi arī kaut ko ļoti individuāli to segulu, nevis nu, vienkārši vēl taisnestūrus ar abrazīvu virsmu. Nu, kaut ko prasās, kad ir, nu, ka iziet ar kaut kādu nu, savādāk par segulu veidu, vai tās ir plāksnes, lielākas plāksnes, mazākas plāksnes. Man liekas, baigi. Nu, plāksnes nav attaisnojušās. Jā. Didzi, nē. Mēs kādreiz likām tā šitās visas. Ne. Ja tā viņi, jā, viņas izšķobās, viņas neizskatās labi, viņas... Mm-hmm. Tad tur jāliek, ir viņas tā jāliek uz betona pamata. Jā, betona, jā. Jā. Un arī pie lieliem laukumiem vairāk viņas attaisnojas, tomēr tam ir tādā iedvītēm padēsībā. Ā, jā, Andris vēl saka, jā, klinkerbrūk, māli, bet nu, to ir, lai tiešām piedāvā. Tas būtu projekti jau tur izsanājums. Te jau ir, kur izvērsties arī kaut ko ieliek, kaut ko tādu, lai aplīdītu. Kāds lodz viņu prasās, tad nav vienkārši, viņš tagad atgādinās dzīvnu skvēru ar akcentu vidu. Precīvi. Nekas savādāks, ejam no vienas skvēras otru. Bet viņš ir dabā, tomēr viņš ir tranzīta, vairāk vai mazāk viņš ir tranzīta skvērs. Viņš nav tāds, kur cilvēks ilgstoši tur sēdēs un uzkavēsies, jo faktiski tur riņķī nekā nav. Nu, nu. Vai vispār tādam centram tur jābūt, varbūt, ka tur vispār ir jāuztais kaut kāds vienu šosē pa vienu plātu. Ideja kumpas vajag. Nu, nē, nē. Vairāk to cietos saņemt. Normāls projekti, es viņš jau piedāvās. Nu, tieši tā, lai nav tur dzīvnās vērts. A, kas tie pa vidu piedāvāts tagad? Kas tas ir tāds telēkums? Esos. Tas ir saguma beigcīts. Nu, nē. Lokatmēs tagad. No Alpakmens vai Skalotais broģekmens, tas faktiski, jā. Bet tā ir jūs tāda, nu, tāda skica, ne vienkārši, tas jau nav tās. Nu, viņš uztaisīs, es atrast lielāku kaut kādien, viņš jau dabā tāds ir pa lielam faktiski, nu. Bet tā jau viņas nav jāpieturās, bet, protams, tikai jāatrod normāls projektētājs mums. Ja normāliem projektētājiem tās problēmas ir, jo viņi tādi, zin, viņi vietā jāzīmē. Nu, būtu baigi svarīgi, lai viņš būtu mājīgs, bet bez saules tur nekas nav. Protams, varbūt vajag paskatīties, varbūt mēs jūs redzat trīs sekšu lapā, tur tās kāpnes. Tās jāņem ārā. Viņas ir patiesībā cilvēki iet gan malu pa labo pusi, vai nav jāuztais faktiski ātrāk kaut kāds pagaidām palnis, jo reāli tur cilvēki iet, reāli. Nē, nu labi, nu vienu gadu pastāvēs, nekas jau tur ir. Tur mēs esam paredzējuši, ka tur jābūt ir palnisam. Nu, palnisam obligāti jāiziet. Kurā gadu? Lēzam līmeņu stādījumā. Tās kāpnes nav mainītas vienkārši, ka labiekārtam tas taču redzams. Tas ir palicis no padomju laika. 91. Gadā viņš nav nomainījis. Varbūt es nav vajadzīgi salēt vienā līmenī. Viņš izskatījās pirms 25 gadiem nu, labāks nekā tagad. Nu, es tāpēc runāju, ka nu, nevajag pieturēties. Arī tā augstuma atzīme, reku var pastīties 3-6, ko tu teici, reku tas trotārs, tur redzēt, viņš ir zemāks, arī ko redzēt, redzēt? Nē, nē, doma jau tā, viņa izlīdzināts, laidam izlīdzināta parka, neveidot vispār nekā skāpu. Man liekas, ka tur nekāda vajadzība nav pieturēties pie nekā, tur nekā nav, izņemot kokus, kurus saglabā, un viss stāsts. Un tad otrs moments ir, protams, kā Andris ir tranzīt gājēja. Nu, tie ir skaidrs viņies jebkurā gadījumā, nu, jābūt tā, lai tur ir jāga apstāties, jo tur ir laba kafejnīca, tur ir jaunas nams, nu, tur tās mājas arī tāds, nu, kaut kad jau viņas būs labāks. Un otrā pusē tur ir tas pagalms, tur jau vajadzētu būt apbūvē, kur tas žogs.
normāli. Faktiski no divām pusēm vajadzētu būt tabu. Precīzi. No Vecmarijas, gan no Rožiem. Jā, jā. Tad jau būtu pilnīgi cits stāsts. Jā. Šodien tur ir žogs. Jā, bet nu, taisam tā, ka tur būs zolība. Un tad tajā vietā, ja viņi uztais viņu kvalitīvu un māju, tad tajā vietā tā vērtība pieauga. Noprojektētāji Mikā ir jā, tā ir taisnība. Nu, ko labi. Tā kolēģi? Jā? Labi. A tā zemlē, zemlē. Tā izmēlē. Nu, labi, ko mēs gribam? Papildus jautājums, jā? Jā, vien, papildus. Trīs gotiņu atjaunošanas priekšlikumi. Trīs gotiņu. Lūdzu. Man ir par trīs gotiņu no 2012. Gada goju parādes. Trīs tautu govs, kuras autors bija Raimonds Kalējs, viņi stāvēja Vasarnīcu ielā pie jūras Brīvdabas muzejā. Un materiāls, kā viņas bija apdarinātas, ir, viņas bija aplīmēts ar aprukātām līnglēm, maziem gabaliņiem. Problēma bija tāda, ka tas materiāls ir nav piemērots ārā apstākļiem. Viņas vairāk kārt jau komunālajā pārvalde ir bijis jāatjauno un viņas pēc vienas sezonas ir atkal nolikušas. Tamdēļ komunālā pārvalde vērsās lūgumu, vai viņas vispār nevarētu apgleznot, nu, respektīvi mainīt to apdaras veidu. Pats autors, Raimonds Kalējs, absolūti piekrītam, ka viņas tiek apgleznotas, viņam par to nav nekāda iebilduma, un viņam arī tā, ka nav iebilduma, nu, neiesaistīties tajā pārveidošanā. Ierosinājums ir šīs godiņas iedot apgleznot mākslas skolai, un ja to atbalsta, tad mākslas skola ir sagatavojusi vairākas skices. Tā ir skolas skices, jā? Tie ir, jā, ir atlasīti, nu, pat cik arī šeit tam autoram bija tā, kad bija trīs gotiņas, un viņas visas tā kā bija ieturētas vienā krāsu gāmā ar atšķirīgiem motīviem, ar ziediem, ar ūdens vai ar gliemežvākiem un smiltīm. Tad nu, mēs tā līdzīgi tā atlasījām tāds ornamentāls bērnu darbus un ar domu, ka tad bērni tur jau uz tās telpiskās govs viņas gleznojot, nu tur zīmēs no sākuma un sakārtos tos sniegpulstenīšu vai taurenīšu, nu kā vien tad viņas izkārtos uz tās gotiņas virsū. Lapā P2 ir atlasīti vairāk tādi gleznieciski darbi, kur tā kā ir tā viena toņu gama. Tur ir dažādi motīvi, dažādi, tu var skatīties. Lapā P3 ir atlasīti savukārt tādi grafiski darbi ar domu, ka viņi varētu likt uz krāsainiem foniem un zīmēt ar tumšākas krāsas līnijām. Un tad tur ir stilizētas mājas ornamentālas, vai puķis, vai zivis. Nu, šīs varbūt vēl labāk turās kopā, ja tā kā beigās viņš paredz, ka viņas joprojām vienmēr tiks liktas kopā kā tā trīs objektu grupa, tad nu, tās grafiskais piegājums viņš tā kā labāk, ka, nu, ir dažādība krāsās, motīvos, bet viņš labi kopā izskatās. Pēdējā lapa ir variācija no iepriekšējās, kad vienai gotiņai tiek liktas virsū tāds darbs, kurā ir gan krāsas, gan grafika, un tajā pilsēta tā nosacīta pāriet laukos, un tad viņai blakus pieliek noz viens krāsis, un tas ir dalgans krāsas fons, kurā vienā ir stilizētas mājas, kas tad simbolizē to pilsētu, un otrā puķis, kas tā kā dabu simbolizētu. Nu, tāda varianta. Kāpēc tur tās trīs mūlis nolika, tas atceros?
A viņas bija no otras parādes vai no pirmās? Tās bija tās govs, ko aplīmēja tauka, faktiski, kur varēja uzmanīt. Galam aplīmēja, bija ko līdz galam neaplīmēja. Jā, un tās ir tās trīs gotiņas, un viņām bija tā problēma tāda, es viņus divreiz laboju tos līmējumus, viņas bija ārprātīgi nekvalitatīvi uztaisītas. Ja, tur nebija paņemta tā īstā līmplēva. Un faktiski viņi bija ar lēto līmplēvu taisīts, un tas viss, viņš pirmkārt bija pa gabaliem līdz virsu, un tas viss cēlās augšā. Otrs tas, ka tām materiāli dažādi nesadarība, tām līmplēmēm arī ir svarīga tā sadarība, un viņš vienkārši tas augšajās govis cēlās nos no dažādi tie materiāli. Un faktiski ir reāli, viņš viss ir pilnīgi 100% jāpārklēs. Pagrabēs, Andri, no tā, ko tu sagi, tu neiznāk tā kā gleznos un tad turpinās kaut kas tur. Nē, viņi jāņem nost, visa līmplēja jānoņem līdz nost, tā kā viņš bija pirms. Balts, palīdz, balts. Un pēc tam jāglezno no nulas virsu. Jauns darbs, jā. Jauns mans. Un tāpēc mēs arī pieriegām. Vai tur trīs govis? Mēs ierosinājām, tāpēc arī neuzticēt tam pašam autoram, ja, kurš vienreiz arī tā kā nošāvs garām ka tur atrast iespēju pašu. Vai ir tur trīs govis? Nav obligāti, viņas ir arī mainās. Vairāk ēnām, viņas tā kaut kā neuzturās tenie vietā, es nezinu. Viņas ir pilnīgi, kur mēs gribam. Mm. Es viņas neuzturu tā kā vienu grupu. Ja jau viņas pārprāsot, tad jau nav obligāti, viņam jābūt vienā grupā. Tādēļ pilnīgi brīvas rokas. Un, ja, protams, bīdīgs bija, un tāpēc viņam tur to vietu atrada. Tā ir brīdīgs, viss saprotams. Ja autoram nav nekādu pretenziju arī. Bet tagad jau radikāli mainās. Izskanēja. A, ko Daiga saka? Daiga izteicās acis par atsevišķiem bariem, kas viņai labāk patika. Viņa arī uzskata, ka nav obligāti jāliek, ka viņas jātur kopā kā viena grupa. Tiekšā brīvdienas muzejā ir pārbūtība vispār. Ir, jā. Ir, jā. Tā puķi tā garā. Ar to, ar tiem kadiķiem un kas tev tās. Nē, tā ir kempinga. Kempinga, jā. Kempinga, brīvdienas muzejā. Klausies, nu, pagaidi, a kas ir Maks Arkēmis rektors? Šūmums. Šūmums, jo viņš galvenais. Vienu govi mums taisīja. Nē, man ienāca prātā. Varbūt var kaut kā sarunāt, iedot kādu govi. Tā šai vietai precīzi, lai studenti uztaisa kādu skici, un tad to labu, kas mums vislabāk patīk, to pasūtīt un lai viņu uztaisa. Tad students kaut kādu kapēju nopelnīs, un mēs dabūsim kaut ko oriģinālu. Jo tie tiešām var tad tās trīs vajadzīgas, pie tam nu, kaut kāds vienādi kaut kāds stili. Škan, ko? Es viņi ir no tieši manas domas, domāju, trījām neskarīgi uztaisīt maziņu konkursi. Uz visām trijām maziņu konkursiem. Un lai piedalās tur. Es domāju, studentiem kā reiz būtu. Nu, ja viņi grib, protams, viņi var negribēt. Bet uzrunāt jau mums niez neliec. Kur to vietu? Nē, nu tai pašā vietā. Bet tad tas viņiem pateikt, šitajā vietā piedāvājiet. Pie tā viņiem jāņem vērā, ka tā māja, ka ir galas siena, kas ir. Viņi jau būs savādāk agribēli. Bet nu labi, tā gosim, 1000 gadu nenostājās. Jā, tad jau esam nākuši. Nākuši. Ko jūs sagat? Tur jau varbūt savādāk vien piedāvājiem mūsu augstos studentiem, vien piedāvājiem. Nu, te tomēr jābūt ir mākslas, tomēr, tas tomēr ir. Nāc, nav vienkārši. Nē, viņa interesanta ideja jābūt. Jā. Ideja. Tā gos varbūt ar agiem otrādi, tam vienalga ir kuru variantu. Jo tik tiešām šobrīd viņai pabrauc garām, viņu neredz. Jo viņa nolika, tāpēc, ka nu, atvainojot, viņai nebija. Ko viņai spēlēnā, viņas neredz. Nu, tāpēc, jā, tāpēc jau viņa tur no vislabākās jau nolika citur, no šitas bija tāds. Ja, nekāda vaina bija noplūka vienkārši. Tā viņa ziediem bija normāli, ka viņa visu laiku. Kas ir šito nodarbojas mums? Andris ar to? Edgars. Ko? Ko jūs sakat? Apie jaunā tehniku mēs nevaram uzlikt. Nu, mums ir, varbūt, ir vēl kaut kādas vietas. Es gribu kaut kā vairāk, ka cilvēkos ir. Viņi te trīs vienā vietā. Vienā var pie tehnikumu. Jā, doma labi, jā, kāpēc ne pie tehnikumu, jā. Jā, mums tās vietas varbūt piedāvāt. Jā, mums vārtu. Patiskas.
Ā, jaunais tavu. Jaunais. Jā, jaunais. Nu, va tad katrā vietā pa vienam. Turistam. Pa katru trīs idejas un lai tur, nu, ir maks, ko grib pie, lai piedāvā, bet nu, lai ir tāds konkurents, un tad no viņiem var izvēlēt. Es piedāvātu arī mūsu studentiem, es piedāvātu arī tehniku audzēkņiem, tur reizēm idejas ir labākas, tikai tie mācēs. Mēs pagaidām neesam labākas no viņiem idejas redzējuši, bet pieņemsim to varbūt. Nu, vienalga, kas kaut vai kāds no klātsošiem, ja viņi ir. Vienīgais tā problēma tā, vai studenti tagad ir vasa, vai mēs dabūsim? Mēs nekurādi. Es domāju, ka šogad mēs tam neko neizdarīsim. Ja viņas nav pēc kvalitātes, viņas vienkārši vajag aizvākt no turienes. Attīrīt līdz... A, viņš jau vajag aizvākt, ja atgriežt. A, man tev aizvākt. Un tad, lai stāv moliktavā un taisam viss. Un tad uztaisīt, lai ir uz kaut kādu martu gatavs jau ideju, un tad aprīlī reāli māja uzstāt. Pēc gada. Tikas ne... Ko, bet šīs trīs ir parēt burko? Jā. Jā. Tā? Jā. Labi, viss, paldies. Viss, jā? Jā. Muzejs. Paldies. Muzejs paliet, jā. Muzejs vienu.